Re, viss ēters ir te! Jā, un krustaceļa tiešraidi varēs vērot arī Latvijas televīzijā jau pulksten desmitos, tāpēc tie, kuri vēlas, noteikti sekojiet līdz Latvijas televīzijas programmai. Bet Emanuels no savas mājas Francijā izgāja gandrīz pirms gada, lai dotos uz Dievmātes Marijas svētvietu Polijā. Par spīti ierobežojumiem, karantīnai, slēgtiem veikaliem svētceļojuma laikā viņš kājām šķērsoja te visu Eiropu līdz šovasar nonāca arī Baltijas valstīs. Pēc pāris mēnešiem būs gads, kopš viņš ir ceļā, un šobrīd viņa galvenais ir Aglona. Ar svētceļnieku Emanuelu pie Viļņas mežos Lietuvā sarunājās Dacas Tirāna un Tīna Sidoroviča. Līdz šai vietai 30 minūšu brauciena attālumā no Viļņas svētceļnieks Emanuels no Francijas kājām bija nācis 9 mēnešus. Iemesli, kāpēc cilvēki mūsdienās dodas svētceļojumos, atšķiras. Ir, kas vēlas sasniegt galamērķi, lai saņemtu sev svarīgu atbildi no Dieva, ir, kuri dodas ceļā, lai saprastu sevi pašu. Eju šajā svētceļojumā, lai mainītu sevi. Esmu visai droši, ka man ir nepieciešams ilgi trenēties, lai sevi mainītu un spētu atgriezties mājās, neņemot līdzi vecos ieradumus un radītu paliekošas pārmaiņas sevī. Tāpēc es nodarbošos ar šo garīgo praksi. Es neeju vienkārši pastaigā, es eju svētceļojumā. Man ir noteikumi, ko pats sev nospraudu, lai sevi nepazaudētu, lai būtu disciplinēts. Emanuels, kurš pēc smagas slimības devies šajā sevis izpētes ceļā, uzsver, ka noteikumi disciplinē viņu un atgādina, ka šis nav izpriecu pārgājiens, bet gan svētceļojums. Lai pa ceļam sastaptie nenoturētu viņu par klaidoni, pie Emanuela mugursomas piestiprināta gliemežnīca, svētā Jēkaba simbols, ko atpazīst kā svētceļnieka zīmi. Emanuels aizrautīgi stāsta par ceļā pārvarētajiem šķēršļiem, jo nakšņot teltī sniegā un salā, tāpat kā nopirkt nepieciešamo cepuri vai cimdus, kā arī atrast saplīsušu matrača rezerves daļu veikalu, bija sarežģītāk nekā jebkad. Apģērbu veikali taču bija slēgti pandēmijas dēļ. Man vajadzēja cimdus, jo šī ziema bija visai augsta. Vācijā un Polijā es pamodos tādā sniegā, uzcēlu telti. Un bija ļoti augsts. Man vajadzēja cimdus, jo man ir viena roka, kurā ir telefons ar karti, un otrā ir nūja. Šajā ar nūju, kad uzpūš vējš, ir augsts. Es atceros, ka tas bija sāpīgi, un es domāju, man jānopērk cimdi. Bet es gāju tikai cauri ciematiņiem, un visi veikali, kas nebija pārtikas veikali, bija ciet. Es domāju, ka cimdi ir jāatrod. Cimdus viņam tiešām izdevās atrast pa ceļam, turklāt vēl īstajā izmērā. Var rasties jautājums, kā maisēdes laikā Emanuelam izdevās uzlādēt telefonu un par kādu naudu viņš iegādājās pārtiku. Vai cilvēki ir gatavi ielaist savās mājās svešinieku vīrusa pandēmijas laikā? Vienkārši padomājiet par to. Pēdējos 9 mēnešus man ne reizi neizlādējās telefons. Arī nebija neviena restorāna, kurā es varētu uzlādēt telefonu. Tikai, ja kāds ielūdza mani pie sevis vai ja es atradu baznīcu, kas ir atvērta, jo liela daļa baznīcu bija cieta. Kad pērn 28. septembrī vīrietis izgāja no savām mājām Normandijā, viņš nebija drošs, kad atgriezīsies mājās. Tobrīd viņš zināja vien savu galamērķi – Jasnaguras klosteris Polijā. Tā ir miljoniem svētceļnieku pazīstama svētvieta, kur ticīgie dodas sastapt un lūgties Čenstohovas dievmāti. Pēc Jasnaguras klostera bija jāatgriežas mājās, bet nu viņš dodas uz Aglonu. Vai Aglona, katoļu svētvieta un dievmātes mājvieta, kas atrodas visvairāk Eiropas ziemeļos, būs francūža svētceļojuma galamērķis? Vai varbūt viņš dosies tālāk? Vispirms es tur aizbraukšu un tad redzēšu. Tagad viss mans ceļš būs veltīts viņai, Aglonā. Bet man nevajadzētu domāt par to, kas sekos. Es neplānoju. Es satikšu kādu, kurš piedāvās ūdeni, satikšu kādu, kurš piedāvās ēdienu. Es satikšu kādu, kurš gribēs parunāt un varēšu izstāstīt savu pieredzi. Tas ir tas, ko mēģinu darīt, jo mums visiem ir tendence visu kontrolēt, visu zināt. Dacis Tirāne, Tīna Sidoroviča, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.